Lai tā būtu. Viss? Labrīt visiem! Jauna epizode! Labdien! Pļats! Divi jau ir. Pusrīs jau. Vairāk. Tehniski mēs tikko... Es vakar divos aizgāju izmāk gulēt. Es izdzēru divas stiprās kolas. Labas emocijas bija. Tā, tas atsevišķi video, ne? Jā, tas reizdei, ir. Atsevišķi. Šodien reizdei. Noskatījāties, kā mēs gatavamies tajā reizdei. Esam astartē uz Jelgavas apvedceļa. Kāpēc? Tāpēc, kad atkal... Nezinu, kāpēc pasākuma organizatori un CSDD rīko reidu pie pasākuma. Tātad atceries, nevajag sevi pierādīt trasē, pierādi sevi uz ceļa. Mazāk iespēju, ka tu uzrausies. Tad, nu ko, mēs gaidām runci? Kas ir runcis? Ieliec to nabagu šeit. Pārfilmē. Tā darījums. Platīna zvan. Jā, Platīna. Sveicināts, draugs. Sveicināts. Klausies, te tauta runā, ka ja braucot ar nos vai kombinzonu. A man viņš bagažniekā ir. Tev viss kārtībā. Nu kā tā? Davai. Kā tā? Kā tā? Davai. Tā, nu vecas ziņas. Turpinam, jā, mēs vakar tāpēc jau izrunājam to, ka mēs sagatavojamies to, lai no kombinācijas ieliekam bagažniekā nosu, lai nav problēmas un noņēmām manometru, kas biekšā salonā. Viss, gaidam runci, runci, Arts Zirzdiņš, kursabiedrs, klusais Arts, trakais Arts, drīz viņam jābūt, un tad tiekamies jau trasē. Nav viņa, viņš vēl nebrauc. Nav, gan jau gaidīsim stundu. Lokojies visu pasākumu. Paldies, EV autotransports. Atstājām stikeri tik un tā. Mums palīdzēs izvest ārā. Paldies, Jukums Remap. Protams, Jukums Remap. Un kādreiz te bija TDR? Tagad viņš ir tur. Tad viņš ir tur lielāks palicis. Izauga. Ko, turat īkšķus? Ieraks komentārā un izdosies. Stulbi ir sanācis, es nobraucu dragī laikus. 5.91. Es iekļaujos citā klasē, tāda lielā klasa, kur ir 20 ventīļi. Viss, viss tur tie traki auģi, tie, kas tur šo baš, biš, baš, tūkstot zirgi. Man tajā klasē jābrauc. Ar 400 zirgu auto, dīzeli. Bet neko, turēsimies. Es ar cūku pa ceļam sarunāju, ka mēs varētu turēties, saņemties un uzvarēt visus. Tur ir tīkšus. Viss. Visas ar kājās un lielu īkšu sarudlējiet. Un turēt. Tiekamies trasam. Stāties priekšā, Runci. Arts. Tev viņš būs vilcējs. Es būšu vilcējs. Es jau dzirdu, ka tur afins, Runci, ja? Afins, attaisīt, parādīt. Nē. Nav laika kavējuma. Vilci, ja? Jā. Mūsu glābējs. Glābējs, jā. Stoka afins. Eku Majers, tiks čersni. Tas ir Majers, jā. Es jau davai krāmiem virsmu. Kā radīt tev, Rūpa? Nopietni! Oi! Ai! Nopietni! Lūdzu! Tad uz Arkson. Viss te kārtībā ir. Ticiet man! Ticiet man! Es varēju... Padlīņa bat. Nopietni. Viņš tev tagad Facebookā meklē. Nofačai. Mārtiņam esam. Mārtiņa paņem kaut malu. Ai, viss tajā jārā. Es domāju, zini, ka tu brauc aiz nu, vai tās piekabas varbūt? Ļoti iespējams, ka biju aizdomi. Es tā kā parādu darbs. Līgi, tu esi noziedzeniec. Krimināli. Diez, ko viņi pa Leonu teikt? Tu tur placīs tāvēt uzreiz. Viņi nevis tev tā malā nomest, bet tu uzreiz patais no placīs tāvēt. Rast palīst, es biju. Jā. Sveiki. Sveiki! Mēs te atbalsta personāls Līga esam. Līga Lamberta, jā. Jums būs jāparakstās. Labi. Bet man tie divi mehāniķi, viens ir Eduardam Vilčūnam un otrs ir Jānim Lambertam. Jā, mums ir divas tikai mehāniķi.
Bet katram jau viens ir. Ā. Parakstīties. Jā, lai tev ir kur. Šeit, kur šis kupiņš. Jā. Mhm. Paldies. Paldies. Visu labu. Izmēlēm pasāk. Paldies. Es viņu pat jāmaksā? Es viņu pat nepazīju. Viņš vaļā ir, ja? Jā. O, cik parocīgi atslēgas iekšā. Es braucu zālīdnieku parku, es domāju. Jā, brauc, es paņemšu mans. Dildo ķipa? Jā. Zini, kā var izdarīt, var uztaisīt melnbaltu to video par tām intervijām, samest viņus visus kopā, tā kā video, ka mēs vispār te painterviem dažu TD Jacks, kas bija ieradušies, bet mums mikrofons nobļukoja. Tā kā nav audio, tad interviju sastāsim citai reizē. Nu, ķip tādu uzrunāt pa virsu tekstu, var pat šito izmantot no WhatsApp. Šeit tas bija piesītājs, kuri sūkts jau nobeidzās. Kamēr te dažādi marka auto šobrīd jau... Kādā? Nav jauts, nav jauts! Viens nevi! Baigi interesanti, ka pret savu čipu to esi krējies, ne? Jā, jā. Un zaudēji viņam, ne? Kaut kā baigi aizdomīgi, ne? Protams. Es aiziešu viņam pajautāt. Aiziešu pajautāt viņam, ko viņš var izdarīt. Juri, kā tas nāks, ka tavs klients tev zaudē? Viņš vainoja tev, ka viņš, kad esi slikti sačipojis. Tā nevar būt? Tie mēl, ja? Apsvērs ar pirmu uzvaru. Yeah.
tur dari? Es neko pārbaudīju, vai bākā degvielu. Pārbaudīju bākā degvielu savuku, jā. Brauciens D klase uz startu. D klase uz startu. Un pa to laiku turpināt kārtības tēma. Šoreiz laikam tik daudz traucē, ka lielais kravas auto netiek iekšā. Un tas ir BMW markas auto ar numuru KV, kur vazājies 8782. Bet kā višies? Auto, kas ir nevietā. Viņš prasījās, viņš grib pirmais piebraukt pie Eglas. Un jā, jā. Tad tā kā tu piebrauc otrais, viņam tur launš vēl kaut kas. Jā, jā, vismierīgi. Jā. Lodziņ. Es jau taisīju, lai tevi runātu. Lai man dieniņ. Un tāpat sūdīgs laiks, 6.17. Nu, nav labi laiks, tad citu. Kaut kas nav. Labi, tas būs sīkums. Vinnēt mēs vinnējām. Labi, okei, okay. It is what it is. Varbūt nedaudz pārvērtējām cūkas spējas. Paldies atbalstītāji, skaties video. Tev sveiciens, mazie puikas, lielie vīri, poršās meitenes. Oh, nu jā, es višīt, jā, ir labi. Nu redzēt, 300-200 diezgan, bet laikam pārspolējies višīt, dabūju atlaist vaļā. Bet ir okei, okay. Ļoti labi, viss labāk, es laikam nenobraukšu. Apsveic tev ar perfektu C klases rezultātu. Tā jā, 6-0. Gatavs esi? Jā. Yeah. Nobraucam kvalifikāciju? Jā. Yep. Pirmais brauciens anulēts, degli nokārās, otrajā brauciena neieslēdz nosu. Vajag incidenti, ne? 6-2 tur bija. Jā, jā, jā. Dragijā bija 6-5. Tagad es izbraucu otro braucienu. 6-0-1, jā, Egle. Un Dragijas man rāda, es tu pateikšu cik. Tad vispār nav vakardienas laika iespējami izpildīt 6-17. Šeit jau sakrīt, jā. Šeit sakrīt, ķip. 6-1-7. Tev bija 6-0-1. Nu, tas jā. Ir tuvāk nekā iepriekš. Es nobraucu 6-2 Egle. Un Dragijā 6-5-2. Nu, tā Egle nestrādā korekti. Nu, mēs to zinām, Sandri, nekas nav pret tevi, mums vienīgi Egle tu esi. Tā kā dzīvojam kā ir un mēs visi apzināmies. Vienkārši kāpēc Dragijas, vienkārši, ja nu es tomēr, es laikam neizbraukšu, es pāršāpāšu strīpu, man reizēja braukt 6 sekundes klasē. Bet nekas braucu un braukt jautri. Rigoru uzskrējāmies. Viņam nepatīk dīzeļas pakučukas tieši. Un vīnējām. Tā kā jā, baigi labi pozitīva atmosfēra. Nu ko, braucīsim, brauksim, skatīsimies kā tālāk ies. Saķers nav vispār. Tā arī ir, es dabūju mest vaļā gāzi, lai dabūtu saķeri.
Bet ir labi. Pak, zini, ko vajag apsīties? Nē, ir jā, 135 metri pilnā tonī, jā. Tā kā jā, baigi labi. Kādi komentāri par mašīnas stāvokli? Viss kārtībā, viss iet? Jā, viss okay. Viss labi, rūks tur, burri, jā. Jā. Ļoti labi. Viss ļoti labi. Platīn? No. Kādi rezultāti pēc kvalifikācijas? Sūdīgi. Kāpēc? Nu, nekvalificējies. Netik tālāk, jā? Jā, nu, diemžēl priekšpiedziņai grūčajos apstākļos ir pret pilnpiedziņām. Uz 135 metriem, jā? 135, nu 135 metri, jā. Un vienritrenis. Jā. Bet, nu, nekas. Uz ielas. Nē, slēgtā trasē, oj! Slēgtā trasē. Būs labi, jā. Kas uz maiju? Uz maiju? Jā. Visticamāk nomainīsim pāris lietas. Jukums uzdāvinās bloķi. Viņš tagad to vēl nezin, bet tagad viņš to uzzinās. Vai viņš tur stāv, tur tā doma, kas tevi... Viņam. Un tad jau būs daudz labāk. Un tur arī, man liekas, ka 200 metri ir. Jā, man liekas. Tad 200 metros jau būs stipri labāk jau. Un es nezinu, gan klašu sadalījumu tur vēl. Vēl man tas nav izziņots, bet nu, ceru, ka būs pēc laikiem, kā ir normāli, kā visā pasaulē, pēc laikiem. Līdz ar to tad priekšpiedziņām ir nu, daudz lielāka iespējamība kaut ko dabūt. Jā, paldies tev. Paldies tev. Skatītājiem novēlējums. Kāpēc viņam kaut kas jānovēl? Vai viņi ķīlē dīzeļus? Nē, vai tas dārgi ir. A benzīnieki? A benzīnieki lēni. Juri, kādi rezultāti pēc kvalifikācijas? Rezultāti ļoti labi. Esmu ātrākais savā klasē. Pārspēju arī daudz D klases rezultātus. Tā kā cerēsim, ka tehnika nepieviļ. Kas ar tehniku? Kāpēc dūmo? Ir aizdomas, ka ir plēsa galvā, bet pasākuma izturēs būs labi. Ja, protams, tas apstiprināsies, tad nāksies mainīt motoru uz citu. Gribi? Nē. Tikko sezona sākas. Negribas mainīt, ja? Negribas gan. Tas ir tāds ziemas pasākums, ne vasaras. Skaidrs. Paldies, Jūra. Turēsim īkšs. Uz tikšanos. Nu ko, esmu kvalificējies ar otro laiku. Mierā kumeļ. Un neticēsiet, man jāskrienās pirmajā braucienā. Uzreiz ir to Audi kopi, kuram ir 800 kaut kādi, tur 820 kaut kas zirga, cik es sapratu. Tur ir tīkšs, lai man izdodas, būs grūti. Atceramies, man ir 390 zirgi. Vai ne, Mārtiņ? Tā kā tur ir tīkšs, cūku tur nabadzīt stāv. Jūs jau dzirdat, kā skan tas Audi. Tas īstmā ir leģenda, man liekas. Es atceros no savas bērnības, kā viņš biķernieko saulīdz griez. 15 gadu atpakaļ viņš... 15 gadu atpakaļ viņš vēl joprojām still going hard. Tā kā, 15 gadus atpakaļ tu skaties YouTube'ā viņu un tagad tev... Jā, un tagad es viņu filmēju YouTube'am. Krut. Nu, vispār krut. Tur ir tīkšs, lai man sanāk. Tā jau, vispār, lai cūki izdara darbu. Cūku man mazilīts, ja? viņi cīnās, viņi sparojās, mums bija mītings ar cūku pa ceļam šeit. Jau vispār tāds iemeti viņu lielajā grupā. Ja? Viņa taču zina, viņa savu luķu rukas, kas te būs tagad? Atvarojā kāju durvis, kas te tagad ir, ko jūs te sadomājušas? Cik jums zirgus vajag, lai brauktu? Bet labi, humors, ja pakāsīsim paši, saprotat, 800 zirgi, jūs ko? Uz pusi. Pusi vairāk zirgi nekā cūkai. Tā kā priecājamies par to, ka mēs vispār tikām. Jau uz izslēgšanu, kas ir forši, tas ir krūta. Un turēsim īkšu par jukumu, jo jukums ir uzstādījis laikam klases vienu no labākajiem laikiem. Labākais laiks ir. Un viņam ir stabilākā mašīna, tā kā turam īkšus arī par jukumu. Emīls, es saprotu, ka viņi ticis vēl tālāk. Cerēsim, ka viņam arī viss saies. Nu un pārējie viss dīzlis, kas šodien sabraukšu, ceru, ka viņam viss izdosies. Toms arī tik tālāk. Kas re? Mierā kumeļ! Toms tika tālāk, netika? Toms, es nezinu. Es domāju, ka nē. Tur arī baigas spraiga cīņa bija. Tomēr, es domāju, ka šī trasa pa lielam ir tā amatieru klase, ja, tas līdz 2 litra atmosfēras, kur brauc kaut amatieru iesācēja kaut kādiem tur sivikiem. Tad tur vēl kaut ko var ar vienu asi, bet pa lielam jau normālajās klasēs, kur brauc vīrieši. Tā kā, nu, vīrieši. Tur jau, tomēr, vajadzēs pilnpiedziņu šai trasai. Nu, realitāte tā arī ir. Tā ir viens asi grūti, reāli grūti. Tā kā, jā, tur mīkšs būs baigi forši.
Baigi augsts ir īsti. Ir nenormāli augsts, man jau sāp sals kājiņas, es darbināšu. Man īstenībā ir jāuzsilt pudeli. Ejam atpakaļ pie tā benzīnieka. Nē, man arī būs jādarbina, jāsilt pudeli drīz. Es gaidu, kad sāksies C klase, lai iedarbinātu un sildītu visu laiku pudeli, jo man vajadzētu bišķi vairāk gāzes, little bit of more of this spice. Vai ne? Tā kā Tiekamies, jāatcerieties to, ka mēs jau vienu tādu jaudīgu auģiku esam nokuši lāpstiņā, viņam bija 600 zirgi. Tas, kad tam, kuram... Jā, jā, tas, kad bēdīgs, skatās uz mums. Jā, tā kā, darbiņš ir izdarīts jau viens, jā. Mums tagad ir jāieliek otrs ķekstītis uz cūkas virsū. Jo, principā, šitie ir tie lielie duži 20 ventīļi, šitie man bija tie vajadzīgie, jā. Šitiem es gribēju vienmēr uzskaities, tā kā es mans mērķis ar cūku bija tikt līdz tam līmenim, kur ir viņi, un ar viņiem pabraukt, jo tas tā kā... Tā kā es biju jaunāks, ka man bija kaut kādi 20 gadi, es tikai sapņoju, ka es varētu kādreiz skaties ar viņiem. Nu, tas es izaudzu līdz tam, ka es varu viņiem skaties, forši. Jā, Jelmārši, šeit pats var izdarīt. Ja viņam vienam tas ir jauts. Bet tā C-klasa visi braucēji vēlreiz uz atkārtotiem startiem jau. Nu? Komentārs. Cīnos pa pirmo un otro vietu. Tomēr nav tik nemaz tik bēdīgi, jā? Jā, nav jau tajā dragreisā viss atkarīgs tikai no tā, ka zem kapa tapakšā ļoti daudz dažādu faktoru. Malac, Emil! Gāž, deng! Apsēc! Ierādīts, to domāju viss. Tu skatītāji esi gatavs? Laidīsim vaļā. Mandrāži ir? Rokas. Trīts. Ir pareizā stadija. Kur tīkši, Džek? Meitenis un viss pārējie, kas skatās, vai ne? Trīs ar pamāju galvu. Skatītāji prasa dūmi. Uzgāzē, uzgāzē! Viss priecīgi uzreiz. Galvenais neaizmirst nosu ieslēgt. Jā! Jā, Jāni, pats galvenais. Reiz ieslēgt? Ko? Uzreiz! Brauciens 110. un 112. Numuriem Valērijam Urbanam un Andrijam Vaicišam. Lieto tehniku tur pievīlus nedaudz. Nāļins vai iesa! Thank you.
tvoja siela, svoja siela! Šo es nu gan negaidīju. Šo es nu gan negaidīju. Jā, padaudz. Es domāju, ka Aldim viss būs kārtībā. Jā, šis pat rakļ. Viss labi? Vaši viss kārtībā? Jā, mašīna vairāk žēl. Nē, nu mašīna arī žēl, jā. Ir labi, Aldi, viss kārtībā. Viss kārtībā, man arī būtu sliktāk, bet šī tie būtu zinu. Viss labi, bet... Viss kārtībā. Ai, jā. Pizdēts. Viss kārtībā? Jā. Nu, bet reāli mēs sarunājām tikko ar viņu pa tām joslām. Pizdā būtu, viņš man tieši priekšā. Jā. Vai nu sānā vai purnā? Bļāj. Kurš teica, ka būs viegli, vai ne? Tieši tā. Ar tevi netiks? A4 jā. Jau tik paliek, jā? Kas tev notika? Nekas. Es tev vīģīku atmetīšu. Bet tu pēc laika nevindēji? Nē? Nē. Tev ātrāks laiks? Laiks ātrāks. Uz kāpaka? Tu biji gatavs nomirt, bre. Labi, ka mēs tās puses sarunājām. Es tur visu strīdus, skatot, apstājies lūdzu. Nestāju. Kuj sēta pa gaisu? Ja nebūtu tie žogu, ja būtu braucis taisni. Bļa, varbūt būtu jumts. Ka žogu, nebūtu žogu? Jā. Ā, tu ne... Tev jau sabr... Vidi, kā redzēsiet, viņam slīdēs, slīpi, viņš nevarēja taisni braucis. Žopa, trakstēsi. Karteri pārsita. Nu, tas ir labi. Bļēc. Bet ne jau ar priekšas kulura apdura iedzinās. Labi, ka tā. Labi, ka nebija jumta. Es reāli samīdzu. Tev man laikam jābrauc. Tev veiksmi, tev varēs tālāk braukt. Paldies tev. Veiksmi, tev man neveiks. Nē, viss okay. Viss kārtībā. Viens rādu to. Es nebraucu. Man teica, ka brauc tālāk. Attiecīgi, cik tu zaudēji. Jā. Ā, vienkārši brīvs bairants, ja? Paliec uz leju. Jā. Un nāk vietu dabūt tikai brīvu vietu, ja? Jā, vienkārši viena vietu. Vienam vienkārši brīvu vietu. Nākamajam ir auto uzvar. Jā, jā, es saku. Jā, pēc tu tiem... Jā, visu vietu. Šo, gongu beidzās. Jukumam pirmā vieta. Jā. Emīlam otrā. Nu, man neko. Nu, pēc strases laikas bija ātrāks, reakcijas laiks iegāzi. Falstart negribējāt. Pasākums galā. Pasākums galā, Jukmam pirmā vieta. Negodīgi. Negodīgi, Emīlam godīgi otrā vieta. Tas ir C klasa. Es nekur netiku. Sanāca kā sanāca. Bet bija foršs pasākums, tik un tā. Ko taisīsim cūku ātrāku? Es nezinu, man liekas, vajag dugas ielikt. Turpināsim šo dīzeļu cīņu pret benzīniekiem, ja? Viss sarki jums patika. Točs nospiedz subscribe, sezona tikai sākusies. Kaut ko palaidīs garā. V8. Protams, sācīs registrāciju. Jā, ātrāk ir mazāk motori, protams. Tā kā jā, paldies visiem, ka noskatījāties. Čau! Domāju, ka būs arī... Viss būs labi? Bija labi. Viss sākāsies visu laiku. Nu, un? Tur mēs balerī ēst, ja to skaistu. Pasies, skaistu! Skaistu pie otrs bāra. Tieši tas pats stāsts, pus, nu, tipa, man džips, nu, kā man arī likās, džips man ir vienkārši, nu, purns blakus. Un huj, tev filmē? Jā, viss ir tieši kā parasti. Nu, pagūs, normāli runāt. Nu, jā, normāli runāt. Mēs jau runājām. Sasveicinies. Čau. Pa nakti negulēju, jā, vienalga viss bija, bet vakarā konstatējām vēlāk problēmas ar rezultātiem. Tev čeks līdzi ir? Jā. Ne, tu pēc tam piemetīsi klāt vienkārši, ja? Tātad es it kā pakās Aldonim, tad brīdī likās viss ok, pofīgi, vai sveiks un vesels, tur tā avārija galā un viss, nu, pilnīgi nebija aktuāli. Braucām vēlāk mājās un tad sākām pētīt tos video.
Man ir interesanta reakcija, bija 0,5 lapiņā. Un tās, dēļ tās reakcijas es zaudēju. Trases laiks man ir labāks nekā viņam, bet es zaudēju tīri dēļ reakcijas. Mēs sākam skatīties video, bet video es aizbraucam abi reizā. Abiem reakcijai jābūt identiskai vai tūtam. Par 0,5 sekundēm tas varētu būt kaut kur pusmašīna, apmēram startājas būtu pakās. Kas reāli video nevienā nav redzams. Tad neko vēlāk vēl sēdēju mājās, izdzēru pāris stiprās kolas. Sāk man sūtīt video, skatos tos, kur mēs esam satagoti, sāku šārēt, skatos finišā arī. Es tā kā neesmu īsti zaudējis. Bija veikts ZPD. Tika veikts ZPD, jā. No dažādiem rakursiem un no dažādām kamerām. Jā, jā, un es skatos, ka es esmu pirmais finišā. Tā tad arī finišs netika nodetektāts pareizi. Un tad es skatos savu braucienu ar džīpu, kas nebija ieskaitē, kas bija tīri kvalifikācijas, kuram arī it kā pēc lapiņas es esmu pakās. Un tur ļoti labi redz, ka es esmu nu, spārnu tiesu viņam priekšā finišā. Un ar visu to, un es jau arī biju tiešanī pašā labajā pusē, tā tad bija kaut kādas problēmas ar regli. Tā kā tu skatītāji, nesatraucies, cūki ir ātri, visi kārtībā, vienkārši nesagāja organizatoristiskā puse šim pasākumam. Uz eglis īpašnieku apvainoties pilnīgi nav jēga, mēs viņu pazīstam personīgi, var priecāties tikai par to, ka ir tāda egla mums Latvijā. Un, nu, ko tur ir tīkšs, ka taisīsim ātrāk, labāk, jaudīgāk, atceramies, šis bija ziemas setups. Lielie onkuļi dabūja pa, ar siksnu pa dupsi ar ziemas setupu, ja? Tagad komentāros par tiem 400 un 200 metriem rakstīs, ja? Tur jau nebija tie metri, lielā distancē, tāpat, protams, es saprotu. Vienkārši mēs braucām uz pasaukumu, kur ir rakstīts 135 metru dragreizes, ja? Tāpēc arī netika iesprings uz to, ka vajag vairāk jaudzes, jo tajā distancē arī nekā redzams nevajag vairāk jaudzes. Var sanākt tikai, lūk, ieliec video, es domāju. Kā var sanākt, ja ieliek, kad ir pa daudz jaudzes priekš tādas bērnu sacensības. Tā atgādināšu, ka tas ir studenta pasākums, tur jāpiedalās tikai studentiem. Tā kā mēs ar šīm jaudīgajām mašīnām, es domāju, tur tā kā it kā neiedaramies, bet šovam jau tāpat viņiem viņus vajag un nav jau mazajās klasītēs prasītos tā, ka tur var brīvi uzelpot studenti un tā. Ko vēl piebilst? Jukums sēž aiz mugurē klusē. Aha, nu Jukums klusē, protams, viņš ir paņēmis viss. Tas Myers, remember? Viņš ir paņēmis viss uzvilcis un tagad klusē. Kā tev, Jukum? Man viņš šeit. Tev rezultāti par labu gāja, ja? Jā, tikai dot otru iespēju. Jā, man arī būtu notreiz otra iespēja. Tas nekas, ka kvalifikācijā pirmajā braucienā tu izkriti, un pēc tam tev tika dot otrā iespēja, un kur tu tagad atrodies? Pirmajā vietā. Uz pieres, tā bija paredzēts. Jā, diezgan muļķīgi, man bija kvalifikācijas laiks otrais klasē. Jā. Tā kā... Es, man bija pirmais. Nu, tas viss kārtībā, tieši tā ar Valērijam arī bija pirmais. Valērija apbalvos tūlītos. pieredze rāda to, kā ātrākā mašīna uzvar. Tas nekad nemainās. Ko mēs vēl varam piebilst? Neko? Nu, neko. Nu, braucam uz to apbalvošanu. Skatīsimies, kas mums tur sagaida, kas notiksies. Jā, braucam atkal mašīnu, kur var iziet apskati uz ceļa, jo tur stāv kontroli, naudu pelna cilvēki, algas vajag maksāt, grūti laiki, karsta vasara priekšā. Kas no tā ir iznāks? Galvs beidzot tiks pie jaunas veļas. Yes! Kā tu zini? Vai Opels savāks? Kur ir? Kā tu zini? Savādāk netiksim atpakaļ uz Jelgavē. Pieliet līmenis! Smērēt, kā Ilmārs Zenis dziedāja savā laikā. Kā visu, ko pārējo darīt, gan skrūvēt. C klase! C klase, drag race! Trešā vieta, Ilmārs Augsmūks! Tā viņš dabā izskatās. Tad ķiverē mašīnā, parasti baigi nevar saprast, tikai pēc braukšanas var noteikt. Tas bija tas, kur vēl vajadzēja mani uzvilkt, jā? Jā, jā. Otrā vieta – Emils Urbāns! Viņam ir arī dīzels, viss kārtībā. Un zibenīgākais C klasē izrādījies ir Juris Vaivots! Paldies, paldies! Apsveicu! Paldies! Labi! Paldies! Labi! Atpazīstam, kurš ir kurš. Trīkstētu vispār, ko satelīti. Latvijā tikai divi liela attāluma. Otrs ir caur Rīgai pusdienu.
Tā, ņemam nākamo. Šobrīd jātikai, jāpagaidz, kamēr uzvarētāji palīdzēja atbrīvo. Tas šoreiz nav tik vienkārši nemaz. Jā, pildi arī pie tām skaistuma mašīnām. Pasies, kā sakrāmē. Tā ar stāžu nesēt. Pa krāvē strādā. Tā, būs, jā. Ļoti labi. Ne, viņa tā ir tā vieta, kas jāieņem pirms balvošanas. Un tā tad turpinam. Mums vēl paliek smagā artilērija D klase. Trešā vieta, Igors Detkovs. Sponsora. Pagas augsim šitā tad. Oi, oi, pasies, kā viņa sporta stāja. Jo, visas mazā stāvs. Visas mazā stāvs. Tu nofilmi apkārt, cik daudz to mazo ir, kas viņi. Nu, sāc uzdot jautājumus. Pats mazākais skraida riņķī. Pasākums ir noslēdzies? Jā. Ir viss beidzies. Tikko dabūjām balvas. Nu, par otro pirmo vietu, vai ne? Jā. Kurš dabūja to pirmo, kurš to otro? Dīzels, protams, ka dabūja pirmo vietu. Tas bija zināms. Bet, ja man būtu tilpums tāds kā dīzelim, tad es arī būtu dabūjis. Tas ir 1.9? Jā. Nevis 1.8? Jā. Nu, 1 pietrūk, jā? Nu, 1 tieši pietrūk. Nu, man vajadzēja salonu izņemt, viņš boži būtu. Jā, taisnība. Bija baigi forši, man patika. Reāli tieši bija jau pirms gongas kārba beigt, jā, un domāju, ka neko nepaspēs. Bet viss notikās, viss sanāca, viss brauc. Uzvēd augšā, Juku. Abus. Augsti! Jūri! Stāsti! Pirmās vietas ieguvēs savā klasē, C klasē. Runās? Nē. Kāpēc? Nu, nav ko daudz stāstīt, pastāst, visu darīt. Papis un tad vinnēji. Jā. Jā, vat. Es pašā pirmajā braucienā papis, ierau faušā. Un pēc tam izrādās, ka viens cilvēks bija sajaukts un visu mūsu klasi pārbrauc no jauna. Un tā Emīls būtu dabūjis pirmo vietu. Jā, viņš nocēl man pirmo vietu. Tu varēji mani noskriet, tad būtu pirmā. Varēji. Bet nenoskrēji. Nē. Dragie laiki nemeloja. Nemeloja, ir ātrāk. Tieši tā arī. Ej, atņem kādu mikrofonu un nobeidz epizodu. Nāc, ņem divus. Runo abos. Apsveic džekus, malači, mani klasi nepārbrauc. Bet tas viss ir strunts! Tu paskatāties uz to tehnikas vienību, kas Emīlam ir. Jūs paskatāties, kāda grācija ir. Kā viņš iet? Kā viņš iet? Sveicēts arī tev. Pat pišķik 100 punkti. Kā viņa murā. Bet jā, jūs novērtējat Emīlu dīzeli, jā? Cik zirgi? Zem 300 bišķi, jā? Nav mērīt, bet kaut kur tā. Jukums, ja viņu saregulēs, tad vaļīs tā kā mans melnais. Labāk. Stabil, ka labāk. Nesaka tā. Viņš jau labāk iet. Jau iet. Es par melno nevis pelēko. Nu, jā? Melno, viņš nav apdzinsel. No čurts nav melno. Atved melno. Viņš bija aizvakar, viņš bija pie manis. Jā. Bija? Būtu zinājis, bet paturēs ilgāk. Mēs saturējam. Tad sarunā, gan jau atzīst. Viņš atzīst, taču. Labi, ko, visi noslēdzam epizodu. Paldies, ka skatījāties. Apsveicu džekus. Speciāli aizsūtījumu privātu ziņas, apsveicat viņus konkrēti. Man ir divi mikrofoni, es varu šitā runāt. Es vienu šeit un otru tur un rādu, redzi? Jā, jā, jā. Tā kā jā, rakstat komentāru, apsveicu Jūri tevi. Apsveicu tevi, Emīlu Māleču puikas. Un Jānis? Tam Jānim neko, rūkti garša mutē. Bet tie īstenībā jau nav tik traki. Redzot tās vakar skābiņu apēstās sejas, man pat palika labi. Jo pat arī uz piedestāli nebija onkuls priecīgs. Tā kā visi zaibis. Nu ko, visiem čau. Kā ir uzūka bez viņa? Kas?